Jurijam ir 34 gadi un viņa profesija ir ārsts. Ārsta karjera aizsākās Kijivas medicīnas akadēmijā, kur puisis, neņemot vērā savas ģimenes iebildumus, pieņēma lēmumu kļūt par kara ārstu. Un jau 2017. Gadā viņš sāka glābt pirmos ievainotos. No šī brīža līdz pat Krievijas iebrukumam Ukrainā 2022. Gadā Jurijs bija mediķis smagākajās frontes joslās. Diemžēl tūlīt pēc tam, kad sākās Krievijas iebrukums Ukrainā, mana daļa pirmā cieta kaujās bija kritušie, un no 100% manas vienības izdzīvoja vienkādi 20%. Lielākā daļa Jurija medicīnas akadēmijas biedru izvēlējās doties uz fronti, uzskatot to par savu misiju. Tomēr Jurijam jau pirmajās kara dienās nepaveicās. Viņš kopā ar vēl diviem frontes biedriem neuzspēja izbraukt no okupētās teritorijas Hersonas apgabalā. Tie, kas fiziski nespēja pamest Aļeški pilsētu Hersonas apgabalā, vai nu nokļuva gūstā, vai gāja bojā. Es nokļuvu gūstā, bet viņi aizmirsa par mums un mūsu pameta. Pēc aizturēšanas puisis nokļuva gūstā. Jurija kopā ar citiem izmitināja pilsētā Novajkahovka, kur viņš redzēja patieso attieksmi pret Ukrainas karagūstekņiem un, diemžēl, arī civiliedzīvotājiem. Tā bija ne tikai morāla ņirgāšanās, bet arī elektrošoks, sišana ar gumijas nojām, kāju pārlaušana, tetovējuma izgriešana bez anestēzijas un nagu noņemšana. Ar šausminošo pieredzi dalās gūstā nokļūšais ārsts. Pitki bija, što samaja... Jā, bija gūstekņu spīdzināšana. Man nepieņemākais bija tas, kas spīdzināja gan kara gūstekņus, gan civiliedzīvotājus vienādi. Viņa neskatījās, vai tās ir sievietes, vai tie ir bērni, pusaudži vai armīnieki. Viņa laida elektrību ar trafika palīdzību. Tas ir sakaru līdzeklis. Piestiprināja divus svādus kādam uz rokas pirkstiem, kādam uz kāju pirkstiem, ausu ripiņām, līdz cilvēks salūza. Tā kā es biju ārsts, mani regulāri konvojēja, lai es sniegtu medicīnisko palīdzību spīdzināšanas laikā, lai cilvēks nenomirtu. Tieši mediķa zināšanas ļāva izdzīvot pašam un noturēt pie dzīvības citus kara gūstekņus. Diemžēl tieši šis posms Jurij dzīvē izmainīja turpmāko likteni. Nokļūstot mājās pēc gūstekņu apmaiņas, viņš uzzināja, ka bijis izsludināts par bezvēsti pazudušo. Viņa armijas daļa ir pret viņu gribu atbrīvojis Jurij no dienesta un liedz jeb kādu finansiālu palīdzību. Nu, viņa skazāļa, šo jā predāķina. Patamu, šo zdal savu plienu. Man pateica, ka es esmu nodevējis, jo nokļuvu gūstā, jo es sniedzu medicīnisko palīdzību ne tikai Ukrainas civiliedzīvotājiem un karavīriem, bet nereizi vien gūstā mani veda sniegt palīdzību Krievijas armijā dienējošajiem. Šobrīd Jurij pacienti un izglābtie cīņu biedri ar petīciju ir vērsušies pie Ukrainas valsts prezidenta un lūdz apbalvot par drosmi kara ārsta no Kīvas. Tomēr ne tikai apbalvojumi, pat elementāra finansiāla palīdzība no bruņotajiem spēkiem nav sagaidīta. Tas ir tiesas process, diemžēl. Es tiesājos ar savu armijas daļu, jo mani gribēja atbrīvot ar atpakaļējošu datumu, neņemot nemaz vērā to laiku, ko pavadīju gūstā. Šobrīd es aizstāvu sevi, savu vecāku pozīciju. Pēc manas nokļūšanas gūstā daudzi virsnieki no vadošā sastāva tika pazemināti amatā, un tas rada naidu pret mani. Ja līdz šim karoja pret ienaidnieku, tad tagad man jācīnās pret savu valsti, atvedoties, saka Jurijs, kurš uz jautājumu, kas ar viņu notiks tālāk, nespēja atbildēt vēl pats sev. Gonda Pūrniece, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.